etniskā genocīda piemiņas pasākumi. Pirms 65 gadiem šajā dienā tūkstošiem cilvēku bez tiesas sprieduma tika pasludināti par bandītiem, kulakiem un tautas ienaidniekiem un izsūtīti uz Sibīriju. Daudz Latvijā tā arī neatgriezās. Daudziem atmiņas par šo dienu joprojām ir neizdzēšamas. Piemiņas pasākumā šodien bija arī Uldis Jaunzemis. Tieši pirms 65 gadiem šajā dienā desmitiem tūkstoši cilvēki tika sagūstīti un izvesti no Latvijas uz Sibīriju. Šķirotava stacija bija beidzamā vieta, ko viņi redzēja savā dzimtenē. Daudzi no viņiem Sibīrijā arī palika. Tie, kuriem izdevās izdzīvot un atgriezties dzimtenē, to dienu notikums joprojām atceras gluži kā vakar. Vairāki desmiti sirmgalvju, kuri paši piedzīvojuši necilvēcīgos padomju varas noziegumus, kā arī no represijām cietušo radinieki šodien pulcējās pie Šķirotavas stacijas, lai ar klusuma brīdi pieminētu represiju upurus. Komunistiskā režīma cietušo kaut kur uz 16-15 tūkstošiem. Gadā iet no mūsu pulka viņa saulē pie tūkstoši. Atceroties šausmu gadu svešumā, daudzi joprojām nevar valdīt asaras. Toreiz vēl būdami bērni, viņi kā noziedznieki tika sagūstīti un neko nenojošot par savu nākotni, tika izsūtīti uz gulagu nometnēm. Ar drausmīgi skumjām atmiņām par to dienu, jo pieredzēt ar savām acīm to visu, nu, nevienam gan to nenovēlu. Ļoti tūs cilvēks no šeienas aizveda pa to smago Golgātas ceļu uz Sibīriju. Vecāka gājuma cilvēki tur arī palika no jauniem. Izdevās atgriezties. Un tamdēļ, kā piemiņas brīdī es šeit atrodos. Vairāki simti cilvēki pulcējās arī pie okupācijas muzeja, lai klusējot gājienā cauri vecrīgai dotos pie brīvības pieminekļa. Svinīgo godasardzes maiņu un NBS orķestra parādi noskatījās arī politiķi un diplomāti. Laiks attālina notikums, bet nedzēš tautas atmiņu, kas ir dzīva un tādai tai vienmēr būs būt. Tādēļ mums, kas šodien pie brīvības pieminekļa esam nākuši, un visiem, kas piemin 25. Marta deportācijas citviet Latvijā, vai aiz mūsu valsts robežām ir jāapzinās mūsu lielā atbildība, par tautas likteņstāsta saglabāšanu. Nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa, cilvēki bija atbraukuši no visas Latvijas. Man bija 6 gadi, kad izsūtīja mūs, ja? Vecomāti, mammu un 3 bērnus. Man vissliktākās atmiņas. Mani paņēma no skolas un vēl manu mazāko māsu paņēma no skolas. Izsūtīšana bija traģēdija gan deportētajiem, gan arī viņu tuviniekiem, kuri palika dzimtenē. Šovakar pieminot komunistiskā genocīta upurus, Doma baznīcā un Mazajā ģildē notiek arī vairāki koncerti. Uldis Jaunzemis, Aivars Baltmans, LNT. Bet vēl šovakar redzēsiet. Uz pastu